Labvakar un esiet sveicināti kanālā RTV. Sestdienas vakarā pulksten 9:00 laiks arī raidījumam Nedēļa Latvijā. Atskatīsimies uz aizvadītās nedēļas RTV ziņu tematiem. Pat laban apmēram 500 Latvijas uzņēmēju ir neskaidrība par gaidāmo apkuras sezonu, saņemot vēstules no akcijas sabiedrības Latvijas gāze par līguma laušanu. To gan pieļauj ministru kabineta noteikumi, gan arī citi nosacījumi. Taču ir vairākas neskaidrības gan par jauna līguma slēgšanu, gan par gaidāmajiem tarifiem turpmākos apkuras mēnešus. Šobrīd Latvijas gāzē ir vairāk nekā 3000 juridisko klientu. Pat laban jau 48 uzņēmēji saņēmuši vēstules par līgumu laušanu, atstājot neskaidrības, kā rīkoties tālāk apkuras sezonas pašā sākumā. Starp tiem arī kāda viesnīca Jūrmalā. Viņi mums piedāvā pagaidām novembrim iedot cenu piedāvājumu, bet tālāk viņi mums neko nepiedāvā. Tāpēc bišiņ rodās tāda neskaidra situācija, vai mēs vispār varam turpināt strādāt, vai mēs varam pieņemt rezervācijas, teiksim, turpmāk uz decembri, janvāri un uz turpmākajiem šīs apkuras sezonas mēnešiem. Nu, pilnīgi neskaidrība, uz ko mēs šobrīd gaidam no viņiem atbildi. Latvijas gāzē skaidro, ka tie bijuši vien atsevišķi klienti, izvērtējot pieļaujamos līguma nosacījumus. Tiesiskais ietvaros Latvijā arī pieļauja vienpusēji izbeigt līgumu, ja šāda tiesība vienpusēji izbeigt līgumu ir bijusi tieši pielīgta. Šajos līgumos cena ir pat līdz pat 10 reizes zemāka nekā tā cena, par kādu šobrīd iespējams gāzi iegādāties tirgu. Šiem 48 uzņēmējiem turpmāk katru mēnesi ir jāpārslēdz jauns līgums ar Latvijas gāzi. Turpmāk būs jāpērk gāzi par tirgus cenu, bet kāds būs tarifs, to šobrīd uzņēmums nezinot. Kā norāda Latvijas gāzē, šie uzņēmēji turpmāk būs izvēles priekšā – slēgt līgumu ar Latvijas gāzi ik mēnesi vai arī slēgt līgumu ar citu gāzes piegādātāju. Mums ir arī virkni klientu, kas pērk gāzi par fiksētu cenu, kas ir zemāka nekā tirgū. Tomēr šajos līgumos mums tādas tiesības vienpusēji atkāpties no līgumiem nav. Līdz ar to tos līgumus mēs turpinām pildīt. Ja dabas gāzes lietotājiem nav vairs spēkā esošs dabas gāzes tirdzniecības līgums, tad šo dabas gāzi saņem pēdējās garantētās piegādes ietvaros. Diana Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija. Civilās aizsardzības un katastrofu pārvaldīšanas sistēma ir atstāta novārtā. Latvijā nav radīti priekšnoteikumi efektīvai katastrofu pārvaldīšanai un krīžu vadībai. Tik skarps ir valsts kontrolas vērtējums, kurš publiskots šajā nedēļā. Problēmas slēpjas arī faktā, ka nav vienas konkrētas iestādes, kas atbildētu par sistēmas sakārtošanu. Valsts kontrole revīzija apkopojas informāciju par to, kā tiek pildīti valsts civilās aizsardzības plānā paredzētie preventīvie un gatavības pasākumi kara, militārā iebrukuma vai citu draudu gadījumā. Secinājumi ir skarbi. No 15 valsts civilās aizsardzības plānā paredzētiem preventīvajiem un gatavības pasākumiem īstenoti vien 4. Valsts materiālajām rezervēm jau ilgstoši nav finansējuma. Tas nozīmē, ka kara gadījumā nebūs nevienotas sistēmas, kā rīkoties, ne arī materiālās bāzes. Valsts kontrole aicina ne tikai pārskatīt pašreizējo krīzes vadības modeli, bet arī izveidot augsta līmeņa katastrofu pārvaldīšanas centru. Vēlams, ka tā būtu pie valdības centra, augsta līmeņa institūcija, kas var pārvaldīt un koordinēt visu valsts karošas krīzes, sniegt attiecīgu atbalstu katastrofu pārvaldīšanas subjektiem un veikt šos te pārnozaru jautājumus krīzes vadībā. Ministru prezidenta parlamentārā sekretāra RTV atzīst, ka piemēram Covid krīzes laikā, kā arī tagad enerģētiskās krīzes laikā, valdības vadītājiem nav bijis pietiekošs atbalsts krīzes pārvarēšanai. Noteikti mums šāds krīzes centrs būtu jāveido, bet tikai ar vienu centru izveidošanu pašā centrā būs par maz. Mums ir jāstiprina arī šie nozaru piemēri, tur attiecīgi katrā nozarē, tagad ir enerģētikas jautājums, būtu jābūt attiecīgi arī cilvēkiem, kas saprot kaut ko no enerģētikas. Savukārt no jau aizējošās valdības iekšlietu ministrs Kristaps Eklons RTV problēmas pamato ar institūcijā strādājošo cilvēku kapacitātes un izpratnes trūkumu. Ja mums pat veselās ministrijās ir tikai uz pusslodzi, uz trešdaļu slodzi cilvēki, kas nodarbojas ar civilās aizsardzības jautājumiem, nedomājot par to, ka tur būs labi rezultāti.
Vienkārši tas nav iespējams. Tikmēr reālo situāciju ieskicē Valmieras novada civilās aizsardzības komisijas pārstāvis. Tagad arī 14. Saimā ievēlētais Jānis Krastiņš. Viņš RTV stāsta, ka pašvaldībās praktiskajām mācībām jānotiek vismaz reizi divos gados, taču ir pašvaldības, kur civilā aizsardzība ir tikai ķeksītis dokumentos. Tajā laikā, kad es strādāju valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestā, redzēju visu šo spektru. Redzēju pašvaldības, kuras tiešām atbildīgi centās to visu runāt, un man bija jābrauc, redzējām arī jāskaidro, kā to izdarīt, kā tam līdzīgi ar šīm te mācībām tikām aicināt. Un ir, kur parādījās tikai protokoli, kad nu, viss notiek pēc augstākās šķiras. Iekšlietu ministrs RTV vēl norāda, ka jau novembrī notikšo civilās aizsardzības mācības visas valsts mērogā, kurās apgūst zināšanas, kā rīkoties radiācijas un ķīmisko vielu noplūdes gadījumos. Savukārt ministru prezidents Krišjānis Kariņš savu vērtējumu par valsts kontrolas ziņojumu sniegs, kad būs ar to iepazinies. Lauri Jansone, RTV. Jēkabpils novada pašvaldība turpina cīņu pret azartspēlēm. Izstrādājot noteikumus, vietvaras mērķis ir panākt, lai azartspēļu zāles neatrastos pilsētas centrā, bet gan tālāk no vietām, kur ikdienā ir liela cilvēku kustība. Pagaidām pašvaldībai gan nav izdevies saņemt pozitīvu atzinumu no Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas, bet plašāk stāsta Sandra Paegļikalne. Jēkabpils novadā šobrīd ir 5 azartspēļu zāles un visas atrodas novada centrā Jēkabpils pilsētā. Vairākas no tām ir netālu no daudzdzīvokļu ēkām un veikaliem, bet viena no vietām atrodas ļoti tuvu izglītības iestādei ielas pretējā pusē. Šobrīd spēkā esošajā azartspēļu un izložu likumā ir definētas ēkas, kurās nedrīkst organizēt azartspēles, bet pašvaldības drīkst noteikt papildu nosacījumus. Novads vēlas ap šīm ēkām noteikt teritorijas, kurās arī nedrīkstētu atrasties spēļu zāles. Mēs iestrādājām apdzīvotās vietās un pilsētā 600 metri un ārpus apdzīvotām vietām 1,2 km. Tāds ir mūsu tas uzstādījums. Tā doma ir tāda, ja tu gribi apmeklēt šādu iestādi, tev būtu tā kā speciāli jābrauc ar savu transportu. Tur neiet sabiedriskais transports, tur neiet tātad vēl kas. Nu, tātad tādas vietas ir. Satiktie iedzīvotāji atbalsta pašvaldības nostāju, sakot, ka azartspēļu izplatība ir jāierobežo. Kā jūs vērtējat, ka pašvaldība grib ierobežot spēļu zāles? Nu, man liekas, ka labi. Jo? Nu, jo azartspēles tas nav labums cilvēkam. Pozitīvi vērtējā, ļoti labi būtu. Jo? Nu, es domāju, ka tas neko labu nedod. Šos grozījumus vienreiz jau apstrīdējusi Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, uzsverot, ka likums nepieļauj azartspēles pilnībā aizliegt. Šiem attālumiem var būt situācija, kad faktiski nepaliek tādas teritorijas daļa, kur šo pakalpojumu var nodrošināt. Tas ir tas, ko mēs paskatīsimies. Vietas vai teritorijas definēšana, kur to nedrīkst, ir jāpamato. Un jāpamato nevis ar... Nu, tikai tādu vispārīgu secinājumu, ka tas sabiedrībai nav labi, nu, bet jāpamato ar konkrētākiem pamatojumiem. Tomēr Jēkabpils novada pašvaldība nepiekrīt ministrijas iebildumiem un ir atkārtot iesniegus izskatīšanai saistošos noteikumus bez grozījumiem teritorijas plānojumā. Katra pašvaldības iniciatīva, ja viņa grib ierobežot šīs azartspēles, tiek slāpēta. Ministrijā gan tam nepiekrīt, uzsverot, ka, piemēram, Salaspils novads nesen izstrādājis tiesiski atbilstošu regulējumu azartspēļu ierobežošanai, ko ministrija arī apstiprinājusi. Turpretī ir vietvaras, kas jau ilgstoši cenšas panākt azartspēļu ierobežojumus. Piemēram, Līvānos jau 3. Reizi mēģina panākt azartspēļu ierobežošanu. Sandra Paegļikalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija. No nākamā gada vidus būtiski mainīsies kārtība, kā iedzīvotāji sabiedriskajā transportā varēs saņemt braukšanas maksas atvieglojumus. Tie būs pieejami tikai tiem pasažieriem, kuri biļetes pirkšanas brīdī varēs uzrādīt personu apliecību jeb EID karti, kurā savukārt būs aktivizēta speciāla lietotne. Jau šobrīd ir bažas, ka visi, kuriem pienākas braukšanas atlaides, laikus varētu nepaspēt dokumentus izņemt, bet plašāk šo situāciju pētīja Laurija Ansone.
Pašlaik braukšanas maksas atvieglojumi starp pilsētu un vietējās nozīmes maršrutos pienākas 7 dažādu grupu iedzīvotājiem. Tas nozīmē, ka pārdodot biļetes, autobusu vadītājiem var nākties pārbaudīt dažādu iestāžu izdotus dokumentus, kurus uzrāda pasažieri. Uzņēmumā Cāta vērtē, pārvadātājiem nākotnē strādāt būs ērtāk, kad pasažieri braukšanas maksas atlaides varēs saņemt, uzrādot tikai personas apliecības, jeb EID kartes. Ja pasažieru kategorijām, kurām valsts ir noteikusi lielāks vai mazāks atlaides par braucieniem reģionālajā transportā, tā būs ērtība, viena validācija, pik, un viss ir labi. Pārvadāšanas uzņēmumā Cata gan pašlaik trūkst plašākas informācijas, kad šī jaunā sistēma sāks darboties. Autotransporta direkcijā RTV norāda, precīzs termiņš vēl nav zināms, bet ir bāžas, vai cilvēki laikus dosies uz pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes nodaļām, lai saņemtu EID kartes, kurās būs aktivizēta speciāla lietotne. Tajā brīdī, kad tiks noteicis datums, visticamāk tas varētu būt nākošā gada jūnijas, jūlijas, precīzi vēl pateikt, diemžēl nevaru, bet tas datums pienāks pilnīgi noteikti, ka būs obligāti nepieciešama šie EID kartes, savādāk atlaides nevarēs saņemt. Tas nozīmē, ja personai EID kartes nebūs, par braucienu būs jāmaksā pilna cena. Bāžas par cilvēku paradumu visu atstāt uz pēdējo brīdi pauž arī pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē. Šeit uzsver, pavasarī mainīt dokumentus aktuāli būs visiem tiem, kuri šobrīd pēc likuma grozījumiem dažādus pakalpojumus var saņemt arī ar pasēm un ID kartēm, kurām beidzies derīguma termiņš. Varam mēs iedomāties, kas notiks ies aprīlī, ja par diezgan lielu laika posmu cilvēkiem, kuriem būs beidzies dokuments, viņi tagad pēkšņi nāks aprīlī. Nu, mūsu kapacitāte tādā gadījumā būs nepietiekoša un cilvēki būs neapmierināti. Jāpiemin, ka kārtība par EID kartēm neatieksies uz pirmskolas vecuma bērniem. Šī grupa bez maksas sabiedriskajā transportā varēs braukt kā līdz šim. Vēl jāmin, ka elektroniskā lietotne EID kartēs ir aktīva tiem, kuriem tās ir izsniegtas pēc 2021. Gada 27. Decembra. Ja karte ir vecāka, jādodas uz pilsonības un migrāciju lietu pārvaldi, CSDD vai kādu no vienotajiem klienta apkalpošanas centriem pašvaldībās, lai karti aktivizētu. Bet ja EID karte ir vecāka par 2019. Gada 2. Septembri, braukšanas maksu atvieglojuma saņemšanai būs nepieciešama jauna EID karte. Laura Jansone, Mārtiņš Jākapsons, RTV. Reti, kuram ir zināms, ka gadījumā, ja sabiedriskā transporta reiss nenotiek, pasažierim ir tiesības uz ieplānoto galamērķi doties ar citu transportu, tajā skaitā arī ar taksometru. Attiecīgā sabiedriskā transporta pakalpojuma sniedzējiem pēc tam šī izdoma ir jākompensē. Zane Eniņa ir noskaidrojusi, kā šādos gadījumos rīkoties. Kopš jūlija bijuši vairāki gadījumi, kad sabiedriskā transporta pakalpojuma sniedzēji visbiežāk Liepājas autobusu parks nav spējis nodrošināt autobusu reisus dažādos maršrutos. Latvijas autotransporta direkcijā RTV noskaidroja, jebkurā gadījumā, kad kāds sabiedriskā transporta reiss nav noticis, pasažierim ir tiesības no attiecīgā uzņēmuma saņemt kompensāciju. Tā praksa jau varbūt, ka vairāk vienmēr ir bijusi tad redzamāka, teiksim, lidmašīnu pārvadājumos, kur ļoti labi cilvēki zina, ja neatnāk lidmašīna, tur ir vesels kompensācija, tāds algoritms, kas ir jāizmaksā tad pārvadātājiem, ja? Bet faktiski arī pilnā mērā attiecās arī uz tiem pašiem reģionālajiem pārvadājumiem. Principā, pa pasažieru vilcienam arī tāda praksa ir ik pa laikam bijusi. Lai saņemtu kompensāciju par nenotikušo braucienu ar autobusu, kura vietā cilvēks braucas ar taksometru, tas jāpierāda ar biļetēm un citiem maksājumus apliecinošiem dokumentiem. Visoptimālākais ceļš ir tad, ja tomēr tas pasažieris ir bijis iegādājis biļeti. Tad tā pierādījuma, teiksim, tā nāsta, tad viņi ir saprotami. Pasažieris ir iegādājis biļeti, viņš ir bijis pieturvietā, viņš ir gaidījis sabiedrisko transporta līdzekli. Viņš nav atnācis. Un man, attiecīgi no tā, ka viņš nav atnācis, neesmu nokļūst tajā gala punktā. Vēl bez sabiedriskā transporta biļetes tātad nepieciešams arī dokumentāls apliecinājums braucienam ar taksometru. Ja zaudējumi ir vēl lielāki, piemēram, cilvēks nav ticis uz teātri izrādi, nokavējis avio reisu vai iepriekš apmaksātu ārsta apmeklējumu, jāiesniedz dokumenti, kas to pierāda. Liepājas autobusu parks uz RTV jautājumiem vai bijuši kompensāciju pieprasījumu sniedz rakstisku atbildi. Šogad no jūlija līdz septembrim, ieskaitot Liepājas autobusu parks, ir saņēmis vienu iesniegumu ar lūgumu kompensēt taksometra pakalpojumu izmantošanas izmaksas saistībā ar atceltu autobusu reisu.
Pieprasot pamatojuma dokumentu, kas apliecinātu zaudējumus, pasažieris tādu nevarēja iesniegt. Savukārt uzņēmumā pasažieru vilciens apliecināja šādus prasījumus saņemot vai katru nedēļu, jo kompensācija pienāks daudz un dažādos gadījumos, piemēram, ja cilvēks slimības dēļ nevar izmantot abonementa biļeti vai vilciena attiešana kavējas ilgāk par 15 minūtēm. Latvijas autotransporta direkcijā uzsver, kompensācijas par zaudējumiem, kas radušies nenotikušu sabiedriskā transporta reisu dēļ, jāpieprasa attiecīgo reisu organizējušajam uzņēmumam. Direkcija iesaistās, ja pasažieru un uzņēmumu starpā par izdevumu sekšanu izceļas kādas domstarpības. Zana Eniņa, RTV. Pateicoties sabiedrības atsaucībai, ir izdevies noskaidrot autovadītāju, kurš braucot nopakaļ ar automašīnu ilgstoši trenkāja pusaugu lāci pa meža ceļu. Lūgums palīdzēt noskaidrot šo personu izskanēja pirms nedēļas, kad saziņas vietnē WhatsApp vairākārt bijis pārpublicēts video, kurā redzams, kā pakaļdzīšanās notiek. Video ilgs 2,5 minūtes un tas esot uzņemts augusta beigās. Sabiedrība aktīvi ziņoja par dažādām lietām, ko bija pamanījuši video, gan par automašīnas modeli un veidu, gan par iespējamo vietu, kur tas varētu būt noticis, gan arī par iespējamo filmētāju. Speciālisti ieskatā tā ir apzināta dzīvnieku traucēšana un varētu teikt, ka pat vardarbīga rīcība, jo lācis nav spējīgs ilgstoši skriet. Turklāt brīdī, kad lāči gatavojas ziemas guļai, tiem svarīgi ir uzkrāt enerģijas rezerves, nevis tās patērēt. Par notikušo ierosināt administratīvā pārkāpuma lietvedība, lai varētu lietu skatīt tālāk un lemt arī par sodu piemērošanu. Šis gadījums, manuprāt, ir uzskatāms par tādu pamācību sabiedrībai, jo cilvēks ir agri no rīta vai vēlu naktī, tātad tumšajā diennakts laikā, braucis uz ceļa, pamanīs šo te lāci, viņš ir pirmo reizi mūžā ieraudzījis šādu lietu un attiecīgi sācis filmēt, nu, savukārt nezinot šo te lāča ekoloģiju, nesaprotot, ko viņš dara, nu, kādu laika posmu viņš ir braucis šim te lācim nopakaļus un lācis šajā starmešu gaismā ir skrējis, kas īsti nav labi. Un nevēlami lācim ir ceļš tajā brīdī, kad ir jau vasaras otrā puse un jāsāk uzņemt varības rezervi ziemai. Lai gan sākotnēji pārvaldes speciālisti leisa, ka norises vieta ir pierobežā, tomēr izrādījās, ka lācis ir vajāts Lubāna Mitrāja tuvumā. Jāpiebilst, ka brūnais lācis ir aizsargājums suga gan Latvijā, gan Eiropā. Par lāču apzinātu traucēšanu vainīgā persona var saņemt naudas sodu līdz 700 eiro. Latvijā šobrīd ir aptuveni 200 ģimenes, kurās bērni izglītību apgūst mājās. Mājmācībā skolotāja lomu pilda bērna vecāka pieturoties pie katras klases paredzētā mācību satura. Izglītību ģimenei savam bērnam izvēlējusies arī Kišu ģimene Rēzeknē, jo jutuši, ka dēlam skolā nav komfortabli. Psihologi gan uzsver, ka izvēle par labu mājmācībai būtu rūpīgi jāvērtē, jo tas var ietekmēt bērnu komunikācijas spējas. Rēzekniešu Kišu ģimene aug trīs bērni. Vecākais no tiem, dēls Gints, šobrīd mācās 4. Klasē un mācību vielu apgūst izglītībai ģimenē ceļā jeb mājmācībā. Šis ir jau otrais semestris, kad Ginta skolotā ir viņa vecāki gan vecmamma. Kā tas uzpārīt tos sajūtas, ka mamma tev ir skolotājs? Ļoti forši, nu ļoti cīvi. O tītā šiežu man stūrstu forši, nu Viss tādā mūjīgā telpā notiek, nu, visklasīķi, kur dažreiz soli, dažreiz gaismi, trūkšņš. Par labu bērnu izglītošanai mājās Ginta vecāki izlēma pēc tā, kad saprata, ka dēlam sagādā grūtības mācīties kopā ar saviem klases biedriem un mājās viņš pārradās nomākts. Taču pirmos Ginta emocionālos pārdzīvojumus vecāki novēroja jau bērnu dārzā. Pirms tā kā ar vaģēbu školas arī vīnojamies, ka uz vīnu mienesi pamēģinās, mēs jau nevaram zinot, vai uz izadūsīs, vai mēs jau režīmā izakurtosīs tāda lītaka momocēba, bet nu, ļoti veiksmīgi. Tas ir ritējis visu to pirmo semestri un šogad arī. Mīrs mājās. Nav jāpārbauda katru vakaru, vai šumā ir salikta, vai visi mūs darbības pārdāt. Mēs visu laiku zinām, ko mūsu bērns zina.
Interese par mājmācību ir augusi pēc attālinātā mācību procesa COVID-19 dēļ, atzīst Latvijas skolu psihologu asociācijā. Tomēr speciālisti uzsver, ka ar to nevajadzētu aizrauties, jo izglītība ģimenē bērniem var rosināt komunikācijas problēmas. Galvenokārt mājmācība ir piemērota tiem, kam ir nopietnas veselības problēmas. Mēs tomēr dzīvojam sabiedrībā un tālāk, jo viņam būs jāiet sabiedrībā, ja viņš tā kā nepārvarēs tās grūtības komunicēt un iemācīties sociālās prasmes un komunikācijas prasmes, nu tad viņam būs ļoti grūti tālāk dzīvē. Par dēla socializēšanos Kiša ģimenē gan neuztraucas, jo Gints apmeklē arī mūzikas skolu un karatē nodarbības. Paturam protā arī to, ka ja Gints kādu dienu sagripuši skolu, es droši drēkšu tāds agrīstīs sadarbībā ar skolu šūbrēt, gan arī visu tū laiku, kad Gintiņš šķīja stēgos skolu, nav nekādu uzpūt problēmu bez ar pašu skolu kā taidu. Ja? Runa ir par bārnā mikroklimatu, kā tas ītekmē, jo īgūstamot zinošanas. Pēc Izglītības un zinātnes ministrijas sniegtajiem datiem šajā mācību gadā izglītību un ģimenē apgūst 64 pirmsskolas izglītības bērni, 127 pirmās līdz 6. Klases skolēni un 6 skolēni no 7. Līdz 8. Klasei. Beatrise Jakobsone, Osmas Prukta, Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Bērniem Liepājā rindā uz stomatologu pakalpojumiem ir jāgaida gads, nevis divi, kā tas bija vēl pirms 4 gadiem. Lai arī gaidīšanas laiks īsāks, tomēr rindā esošo bērnu skaits Liepājā ir iespaidīgs – vairāk nekā 2000. Tas būtiski ietekmē mazo pacientu mutes veselības stāvokli, tāpēc Liepājā sākt informatīvā kampaņa, mudinot bērnu vecākus regulāri vest savas atvases pie zobu higienisti. Bet vairāk stāsta Liepājas kolēģi. Būtisks zobu un mutes dobuma slimību profilakses līdzeklis bērniem ir zobu higienista apmeklējums. Tomēr nesen slimību profilakses un kontroles centra veiktā pētījumā secināts, ka to nedara katrs trešais skolēns. Bet, kad problēmas jau ielaistas, jāgaida uz valsts apmaksātiem bērnu zobārsta pakalpojumiem. Liepājā tas var būt gads un pat vēl ilgāk. Mazajam puikam mums bija tā, ka viņam bija 4 gadi, mēs gaidījām gadu rindā, tad atnāca uz pārbaudi un pateica, nu, ka nelabos, kad jāgaida vēl gads uz narkozi. Un tagad februārī mums tikai būs pieraksts uz to narkozi, jo tik maziņas nekur, nu, citur nelabo un neņem. Vai tā lielā meita gāja visu laiku, nu, par maksu mēs gājām pie zobārsta, bet arī tur bija tik no 7 gadi, ka pieņēma. Ja maksā, tad bija ātrāk, protams, tā rinda arī. Vairāk nekā 2 gadus ilgā rinda izveidojās 2018. Gada pavasarī, kad vienlaicīgi 3 bērnu zobārsti aizgāja pensijā. Tobrīd Liepājā arī bija vien tikai 2 klīnikas, kam ar Nacionālo veselības dienestu bija noslēgti līgumi par valsts finansējumu bērnu zobārstniecībai. Liepājā atnākot arī vairākiem jauniem zobārstiem, vairākas klīnikas tagad ir noslēguši līgumus ar Nacionālo veselības dienestu. Rezultātā tā rinda ir mazāka. Cilvēkiem ir vairākas iespējas tikt vēl kaut kur, ne tikai pie mums. Mm-hmm. Un rinda, protams, ir diezgan liela. Viņa ir šobrīd nedaudz garāka par gadu. Bet ceru, ko viņa ir. Liepājā bērnu zobu veselības jautājums nu pat aktualizēts ar informatīvu kampaņu, aicinot bērnu vecākus tam pievērst lielāku uzmanību. Jā, mēs gribam saglabāt mūsu bērniem zobiņus, tad vecākiem nepieciešama atnāc ar bērniem uz higienu. Vienreiz gada tā ir obligāti, bet ir vecums 7, 11 un 12 gadi, kur jābūt 2 reizītes. Lai neiet pie zobārsta, mēs varam iztīrīt, mēs varam konsultēt arī vecākus, mēs varam tikai palīdzēt ārstam. Liepājā valsts apmaksātie zobu higienas pakalpojumi šobrīd pieejami 9 zobārstniecībās un rindā jāgaida vidēji 2 līdz 4 nedēļas. Liepājas reģionālās slimnīcas zobārstniecības poliklīnikā šobrīd strādā 8 bērnu zobārstes, tostarp 3 kara bēglis no Ukrainas. Kā arī par bērnu mutes dobumu veselību rūpējas 3 zobu higienistes. Argots Pakalns, Aigars Brečs, Justs Kurvins, TV Kurzeme. Raidījums nedēļa Latvijā ar to arī izskanējis. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties, un lai patīkams brīvdienas!